Vairākus gadus naudas trūkuma dēļ uz izdzīvošanas robežas balansējas Latgales reģionā vienīgais profesionālais Daugavpils teātris. Pērn krīzē teātrī sāsinoties mainījās arī tā vadība, kuru līdz gada beigām apņēmās grūto finansiālo situāciju atrisināt. Lai gan parādi nav sekti pilnībā, šajā laikā teātrim izdevies nostāties uz kājām un par tā likvidāciju vairs nav runa, un gan jaunā vadība, gan eksperti uz teātra spēles nākotni Daugavpilī raugās cerīgi. Vairāk par teātra krīzes pārvarēšanu Daugavpilī stāsta Lauma Spridzāne. Neizpārdotas un atceltas izrādes, gandrīz 140 tūkstoši latu parāds un bezcerības sajūta. Laikam tā vislabāk varētu raksturot Daugavpils teātrī valdošo atmosfēru vēl pērn. Šajā laikā teātrim izdevies atgūt cerīgu noskaņojumu, vairāk nekā uz pusi nodilināt parādus, un par nākotni gan eksperti, gan teātra vadība jau runā ar pozitīvu noti. Valmieras teātra vadītāja Evita Sniedze, kura uz krīzes pārvarēšanas laiku piesaistīta arī darbam Daugavpils teātra valdē, atzīst, Daugavpilī sākusies kvalitatīva atveseļošanās. Tiek domāts gan par jauniestudējumiem, kur pēdējā laikā ir pat ļoti veiksmīgi, gan mārketinga aktivitātēm un sponsoru piesaisti. Tas, kas šobrīd teātri ir tas, ka šie cilvēki grib kaut ko mainīt, un pamazām tas arī notiek. Protams, ka tas ir ļoti grūti, tāpēc, ka naudas joprojām nav, viņi arī nevar rasties no zila gaisa. Bet ir tas, ka man liekas, ka aktieri ir sākuši noticēt tam, ka tur var atkal tapt māksla. Teātra vadītājs Oļegs Šapošņikovs arī uzsver, ja ne šoruden, tad vēlākais pēc gada teātrim nepieciešams savs jauno aktieru kurs. Par to jau runāts ar Latvijas kultūras akadēmiju. Kultūras ministrija, lai arī teātra darbība pēdējos mēnešos raksturo kā cerīgu, īpaši attieksmi un papildus atbalstu turpmāk nesola. Visi teātri ministrijai esot vienlīdz mīļi un pēc teritorialitātes principa nauda dalīta netiek. Tikmēr teātra vadītājs atzīst, ka tomēr cer uz atbalstu no valsts, piemēram, skatuves remontam. Tomēr sāpīgākais jautājums teātrim pat laban ir auditorijas piesaiste. Ja gan vietējās trupas veidotās, gan viesizrādes krievu valodā vēl tiek apmeklētas salīdzinoši labi, tad ar izrādēm latviešu valodā jau ir grūtāk. Mēs ļoti gribētu, lai pie mums brauktu teātri no Rīgas, Valmieras un no Liepājas, protams, bet to, diemžēl, mēs paši nevaram atrisināt, jo mums nav tādu naudas resursu, lai mēs varētu apmaksāt teātriem izdevumus, un tie teātri pie mums nebrauc tāpēc, ka viņi nav pārliecināti, ka viņi nebūs minusos. Labs vidusceļš varētu būt iestudējumi latgaliski, kas uzrunātu visus reģionā dzīvojošos. Turklāt tādējādi teātris arī varētu mēģināt gūt papildus finansējumu, jo šī niša nav aizpildīta un reģiona kolorīts varētu būt pietiekami interesants, lai gūtu atsaucību arī viesizrādēs. Viens no veiksmīgākajiem piemēriem ir arī nulikā pirmizrāde piedzīvojusī pēc Monikas Zīles stāsta veidotā Pētera Krilova monoizrāde Roze svaigu galos, kas vietējos skatītājos jau guvusi atsaucību. Un tagad mēs gribētu paskatīties, cik tas būs interesanti arī Rīgas auditorijai skatīties tādu izrādi. Mums vismaz ir tie plāni, kā turpmāk un vismaz divas izrādes sezonā iestudēt latgaliski. Aprīlī un maijā latgaliskais kolorīts būs redzams viesizrādēs Valmierā un Rīgā, bet nākamajā sezonā latgaliešu valodā iecerēts iestudēt arī klasiku – Šekspīra sapni vasaras naktī. Lauma Spridzāne, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.